2011. Gadā Latvijas preču eksporta apjoms ievērojami pārsniedza pirmskrīzes līmeni. Latvijas eksporta tirgus daļas ir pieaugušas visos svarīgākajos tirgos. Lielāko daļu no kopējā eksporta apjoma veidoja tirdzniecība ar Eiropas Savienības valstīm un pārsniedza 4,3 miljārdus latu. Galvenie Latvijas tirdzniecības partneri Eiropas Savienībā ir Lietuva, Igaunija, Vācija, Zviedrija, Polija, Dānija un Apvienotā Karaliste. Nozīmīgs tirdzniecības partneris Latvijai ir arī Krievija. Eksporta apjoms uz to 2011. Gadā pārsniedza 630 miljonus latu. Latvijas uzņēmēja eksporta vērtību kāpinājuši arī Āzijas valstu tirgos. Tas pieaudzis no 3% 2007. Gadā līdz 78% 2011. Gadā. Preces no Latvijas ceļo uz tādām valstīm kā Indija, Ķīna, Apvienotie Arābu Emirāti un citām.